Sveiki! Es esmu Maija Doveika. Un es Rūta Kronberga. Filmā Mātes piens mēs esam māte un meita. Filma būs redzama uz ekrāniem jau no 4. novembra. Un tūlīt mēs skatīsimies tās treileri pirmo reizi. Māmu, te grāmatas krīt no gaisa! Tās mēs. Nu izbeidz šito, un pietiks urtaisais grāmatās. Kas tas bija? Tā bija dzemde. Jā. Tavs paceļ un saista. Paranās rūpnīcas. Dosā. Dižanielā jutīsi auļojumu sirdi. Lepnumā, apziņā, priekā vēlē. Jā, mans mīļais āmurs. Padomu saime. Pieniņš. Jā, mamma. Mēs gaidām.